spēle, man liekas, ne pārāk kvalitatīva, bet gana interesanta, enerģiska. Pirmo periodu, man liekas, dominēja, nu nevarētu teikt dominēja, bet kontrolēja Liepājas komandu. Tad garais ceļš un pārbrauciens tomēr dara savu, tās kājas bija smagas. Otrajā periodā iegājām ar lielu enerģiju, ar lielu jaudu. Mums bija, es domāju, otrajās periodā bija spēle jānokārto savā labā, bet jāatdzīst, ka pretinieku vārtos ļoti labi spēlē aizvedīja Edgars Rimarenko. Un arī jāuzslavē kaut kādā mērā kuršu aizsardzību, jo netikām pie otrās iespējas īsti atlēkošajām bumbām. Un pat taisno tās bumbas negāja vārtos, tur Edgars visu apturēja. Jā. Kāds kurš sniegums šodien? Kas tu sev vērtēji? Neteikšu ne labs, ne slikts, teikšu tāds viduvējs, jo bija diezgan daudz tādu saraustītu momentu mums aizsardzībā, lai arī viņa bija savā ziņā laba, bet nu ir lietas, pie kā vēl ir jāstrādā. Un rezultāts ir mazs. Jā, beigās Lekrings mums uzvarēja sodu metienos 3-4 zaudējām. Rezultāts mazs, līdz ar to, domāju, ka komanda spēlē tīri labu aizsardzību. Tīri švaku uzbrukumu. Un tīri švaku uzbrukumu, jā. Jā. Jūs teicāt, ka pietrūk kvalitātes, kādos aspektos tieši kvalitātes pietrūk šodien? Jāsaka, ka spēle vispār tā emocionāli bija tāda saraustīta. Īsti nebijām ar šiem tiesnešiem sen spēlējuši un mums nesapratām īsti, vai mēs drīkstam presingot vai nedrīkstam. Jo bija pārsvarā visas reizes, ka atņēmām bumbu, tika saskatīts kaut kāds sots un mums bija grūti ieiet tādā spēles ritmā. Un arī jāsaka, tā bumba neklausīja, nezinu vai... Garais ceļš vai kas, mums vairākumā viss bija jāpieņem katra piespēle un tā bumba kustējās tiešām lēni. Nepietiekami ātri, lai apspēlētu viņu mazākumā to četrinieku, jo es domāju, ka mēs varam stipri vairāk un labāk to vairākumu nospēlēt nekā tas bija šodien. Liepājnieki, ticamāk, ir pieraduši pie šiem tiesnešiem. Kā bija no iepriekšējā mača kaut kāds pārums bija veikts par... iepriekšējā mača nedisciplinēto spēli, šo noraidījumu skaitam, kas noved pie zaudējuma šodien bija, kas pārdomāts šajā jautājumā? Nedaudz, es neteikšu, tiesneši ir pieņēmuši lēmumu, mēs viņu īsti nevaram mainīt, tu vari skaitīties video, analizēt visu pārējo, bet ja ir pieņems lēmums, tad ir pieņems lēmums. Pēc tam kaut kad, nezinu, beigsies visa sezona, tad arī to jautājumu var aktualizēt un risināt un izskatīt. Kā tad tiek šie sodi izskatīti un vispārējais, bet es arī Džekiem šodien pateicu, ka mums ir bijusi iepriekšā spēle ar tādiem asiem momentiem, tiem žēlaps pa sliktu mums, kas novada pie zaudējuma. Tajā, šajā spēlē tie noraidījumi bija maz, līdz ar to arī bijām sagatavojušies tam, ja par kuram tiesnešu žestam lēmumu, mēs mēģinām būt kompakti, gatavi un turpinām spēlēt. Lūdums tiek gatavots speciāli pēc spēles metienas sērijai, vai ka tu sekmīgi nospēlēji? Nē, vairāk tāds varētu kaut kāds tāds zemteksts varētu būt tam visam. Jo mazliet kāda, viņam ļoti labas spēles bieži vien ir pret Talsiem. Tā mums rīt ir kalendārā spēle Talsos, šonakt nakšojam Liepājā, arī braucam spēle Talsos. Dosim viņam rīt iespēju spēlēt pret savu komandu bijušo. Tā ir vadīt spēle, neesot. Nav pirmā reize, nav pēdējā reize. Paldies Mārtiņam droši vien jāsaka. Paldies vai nepaldies, bet tā ir noticis. Pirmkārt, mēs jau kā komanda diezgan solinies novērabījām tiešām kompaktī, maiņas, sanāca, visu izrunāja bez nekādiem kašķiem. Strīdiem tiešām bija tāda saliedietība soliņa, un tas arī savā ziņā nes rezultātu un tādas nianses un sīkums. Mēs pieredzējušo spēlētāju visu runājām un, principā, teikšu tā, godīgi problēmas nebija. Un tā spēle vadās, labi, beigas bišķi bijām vadībā 3-2, kaut kur nenostrādājām aizsardzībā, pāris nianses, neizspiedām spēlēt, atļāvām uzmest un, diemžēl, bija rezultāts sakarīgs. Lekrīgam uzvaru. Apsveicu.